Un tad, tiek, šis drons tiek pēc tam izmantots, kā katrā vienībā tas ir vajadzīgs, pieliekot klāt attiecīgi veida lādiņu vai sprāgstvielu. Un šis ir viena lidojuma drons, kura attiecīgi izmaksas apmēram ir 500 eiro. Palīdzības kravā Azov 12. Speciālo uzdevumu brigādai ir vairāk nekā 100 šādu tepat Latvijā ražotu dronu. Tos dēvē par droniem kamikadzēm, jo to galvenais uzdevums ir doties vienvirziena misijā, nodarīt bojājumus okupantu spēkiem. Šie droni ir kā rokas, bet kā acis ir ārvalstīs ražotie DJI droni. Azoviešiem šoreiz sūtīs 4 stādus. Šis ir jau viens no droši vien Ukrainas šī kara, es teiktu, tehniskiem simboliem. Un šis ir kļūst par galveno, zinām, mērā izlūkošanas dronu, kurš aprīkots ar šo te kameru, kura ir galvenā un dārgākā sastāvdaļa, jo tur iekšā ir termālās redzamības attiecīgi iekārtas. Azov atbalsta kustība pastāvīgi sazinās ar Ukrainas aizstāvjiem, lai zinātu, kas frontē nepieciešams visvairāk. Kaimiņu atbalstam iegādāti nakts redzamības tēmekļi, kā arī tiks nogādāti vairāki simti ēdiena paku. Man ļoti silda sirdi, ka šoreiz arī dosies uz pie azoviešiem mūsu uzturdevas, kas namēs mācībās bija izdalīts mūsu karavīriem. Viņi tās ir sataupījuši, saprotot, ka kaujā tāds uzturdevas būs daudz, daudz svarīgāks. Un manuprāt, tā ir tāda īsta karavīru solidaritāte. Visam ziedojumam telpā nebūtu vietas. 200 tūkstošu eiro vērtajā palīdzības kravā iekļauti arī 2 apvidus auto un 9 lielajaudas ģeneratori. Ziedošanas aktivitāte nav liela, bet labdarības kustību pārstāvji un paši Ukraiņi ir pateicīgi ikvienam ziedotājam. Tas dod spēku nepadoties. Ļoti, ļoti palīdz tieši atbalsts no malas, no pašiem latviešiem un tas, ka mēs tur aizbraucam. Jo pat nerunājot jau par karavīriem, kas ļoti motivējās no šādām lietām, jo cilvēki jūtās, ka viņi nav pamesti vieni paši šī karā un šī cīņā. Ziedot LV mājaslapā līdz oktobra vidum vēl var ziedot šai palīdzības kravai, lai palīdzētu atbrīvot Ukrainu no okupantiem. Ceru, ka kādreiz varēšu televīzijā skatīties kādu saldu seriālu, nevis skarbus video par to. Mēs noteikti varēsim uz Krimu aizbraukt atpūsties. Jā, tātad un Krimā gulēt saulītē. Artūrs Oļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.